Re, viss ēters ir te! 2019. Gada oktobrī tas sākās. Publika novērtēja ar ovācijām, pagāja daži gadi un viņi atgriežas. Iespējams, nedaudz mainījušies, iespējams citādi, bet joprojām taisīti Latgalē, jo koncerta nosaukums tieši tāds arī ir – taisīts Latgulā. Un šogad ar Latgales saistīto mūziķu un izpildītāju koncerts notiks Dzintaru koncerta zālē svētdien. Un mēs šajā rītā sarunāsimies ar koncerta organizatoru Mārtiņu Matisonu un arī Māri Tālbergu un Sergeju Gurtiņu no grupas Liepots. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Kādas atziņas tiešām ieviestas pēc tā, ka publikas ovācijas vajadzēja sagramot un apstrādāt un saprast, varbūt ir jānāk atkal agūtā? Tas laiks, kamēr cilvēki gaidīja, tas pārsaugums bija tik ilgs un nenormāls, ja, jo tomēr tā Latgales mūzika visiem ir pie tūsu sirdī. Ja. Un, protams, Dzintaru koncerta zāle vienkārši ir tā vieta, kur vēl vairāk var nekā VF kultūras pilī tos cilvēkus ietilpināt. Ja. Tā kā mēs visi gaidām šo koncertu ar nepacietību ļoti. Ja. Cik plašs tas mūziķu spektrs ir, ko Latgales apkopoties koncerts? Tur ir pilnīgi visa Latgale. Ja. Varētu teikt, ka Galaktika, Tihovsku ģimene, Atis Auzāns, Baritoni, Gins un Es, Liepots, Juris Ostrovskis. Būs mums arī bērnu popgrupa Karameles, kas uzsāks sirsnīgi ar tādu rūžiņu akapeles versiju. Ja. Tad mums būs dejotāji Cīpars. Nu, viņi ir kā 30 dejotāji, tagad tie kā mazie dejasvētku skatūs arī. Nu, būs ļoti, ļoti, ļoti interesanti piesātināt programmu. Jā. Mm-hmm. 2 stundu garumā un pārtraukumu vēl. Ar bufetē laiku. Bufetītē vajag laiku atrast obligāti, jā, jā. Jā. Kā jūs teiktu, kas ir tas vienojošais elements? Droši vien, ka arī nu, no Latgales nāk gan jestras, gan tādas apcerīgas dziesmas, bet kas ir tas? Nu, ziniet, es atbildēšu, kas ir Latgales galvaspilsēta? Kā, zināt atbildi? Latgales. Nu, negribu aizvainot kādu. Tagad es tā Rīga. jo Rīgā ir vairāk latgaliešu nekā Latgalē. Šis bija jautājums ir āķi. Jā, tā kā, nu, protams, visi mīli Latgali un latgalieši visur. Un es domāju, būs arī Kurzemes latgalieši, arī Latgales paši, kas ir nu, etniskie latgalieši atbrauks. Jā. Nu, protams, rīdznieki jā, un jurmalnieki. Jā, un daudz tāds plašs paudzes publikai. Jā. Sergei, Māri, varbūt ir jūs kaut ko arī no savas puses par Liepavotu runājot, varat piebilst, kā jūs sajūtat nu, to Latgales mūzikas ienācienu šāda veida formātā. Nu, nevis tā kā jūs solo koncerts, bet satiekaties ar visu novadnieku spektru. Un, nu, droši vien, ka publika arī to enerģiju es pieļauju. Nē, nu, protams, ar prieku. Ar prieku mēs stājāmies tās skatuves un nu, mēģinām parādīt to, ko mēs nevaram parādīt, teiksim, kā lai pasaka, kaut kādās citās vietās saviesīgos vakaros, jā, un tā tālāk. Tur publika tomēr sanāk no visas Latgales, no visas Latvijas, teiksim tā, jo mums jau tas nav pirmais koncerts, un ļoti, ļoti gaidam to, protams. Publika ir ļoti dažāda, ļoti nu, dažāda. Saprot, gan arī bērniem vēl, gan arī joki, jā. Vai ne, aktieri? Jā, mums vadīs Ritvars Gailums, jā, Daugavpils teātra aktieris, un viņš ir ar humoriņu. Viņam tur nav jau kabatā jāliem pēc humora, tā kā būs ļoti jautri, jā. Ar dzirkstelīti? Ar dzirkstelīti, ar jokiem, ar anekdotēm. Lai es ir savādāk jā. Nekā tādos koncertos. Tur sirdis jāver vaļā tā, lai tiešām viņi ienāk iekšā visi. Tur, un, lai tās būs sirdziesmas, viņu tieši tās dziesmas. Lai torte mums būs svētdien, bet odziņa jau ir šorīt. Ko mēs dzirdēsim šajā odziņā? Pirms tam tagad. Mums daudz dziesmu ir, ļoti daudz dziesmu dažādu, ja, un, bet tomēr tāda kā viss tāda mīļākā un kā tagad patriotisms, nu, vajadzīgs, jā, cilvēku sirdīs patriotisms ir vajadzīgs noteikti. Tādi laiki ir pienākuši. Mēs arī gribētu parādīt, nu jau tautās jau iegājuši dziesmu, jau visiem ir visa zin to dziesmu, jā, kuri seko mums līdz, kuri grib atpazīt un tā tālāk. Vēstules Latviju mums tāda dziesma ir. Lūdzu. Klausimies. Jūtos vientuši un liekas šeit svešumā tālā. Sen jau sūtis ir prieks par iespēju šo. Varbūt ienācis laiks visu nomest pie malas. Kā lai sadziedē sirdī sāpošo. Gaidošo, tur Latvija mana sien, par tēvu zemi bērni cien, tur māte un mīļotā mani sagaidīja. Tur Latvija mana sien, par
tēvs sevi bērni cīt, ar gāju putiem līdzi skriet, es vēlos mājās skriet. Dienas mēneši skriet, aizvien vairāk es jūtu, tā kā purvā jāievēl zeme šī. Kaut vai arī es šeit pasaules dārgums gūtu, paliek ilgas pēc zemes, ko mīlēju, zaudēju. Tur Latvija mazie, par tās zemi bērni dzie, tur māte un mīļotā mani sagaidījāt. Tur Latvija mazie, par tās zemi bērni dzie, ar gāju putniem līdzi skriet, es vēlos mājās skriet. Paldies! Paldies par dziesmu, paldies par šo dzimtenes un novada smeldzi, tā var teikt, grupas Liepavos mūziķu izpildījumā. Un tā tad taisies Latgolā jau šo svētdienu Dzintaros. Jā, tiekamies visi noteikti nākat. Tiekamies noteikti. Paldies, ka atnāk par šeit.